Trīs lieli rotveileri ar atņirgtiem zobiem skaļi rejot brīdina garām gājējus viņu īpašumam netuvoties. Tie ir tie paši suņi, no kuriem viens pēkšņi Daugavpilī šuņu ezera pludmalē uzbruka sievietei ar mazu bērnu. Lai gan cietušie abi guva miesas bojājumus, kurus nācās ārstēt slimnīcā, suņu saimnieks šo atgadījumu raksturo vienkārši kā nelielu pārpratumu. Es pats teicu, ka nebaidieties, viņi nekoš, bet bērns nobijās. Pēc tam suņus sākām apsaukt, lai aizsargātu. Suņi padomāja, ka sākusies spēle. Nekā tur tāda īpaša nav. Visu mēs tur nokārtojām. Atsauc viņus, bija rakstīts avīzē, ka bijuši vēl 12 gadījumi, kad suņi iekoduši. Kāpēc citus nefilmē? Mazie suņi noraušies skraida, arī man iekoda. Ja rotveileris, tad sensācija. Suņu saimnieki regulāri savus mīluļus ved izskrieties uz blakus esošo mežu, karstākās vasaras dienās kopā brauc peldēties uz vietējo pludmali. Suņi pastaigājas un peldas brīvā vaļā bez saites un uzpurņa. Jāteic arī pēc šī notikuma, suņu saimnieks uzpurņus iegādāties nedomā. Viņa pārliecība ir nelokāma. Suņi brīvā vaļā apkārtējiem nav bīstami, taču blakus dzīvojošie kaimiņi par to nav tik pārliecināti. Viņi rej uz garām gājējiem. Es nevaru neko teikt, man šeit ir jādzīvo. Man ir mazdēls, es par viņu uztraucos, un arī par sevi uztraucos, un nevaru neko teikt. Viņiem parādījās suņu meitene. Viņi ir nedaudz agresīvi, un tad arī pārējie suņi ir dusmīgāki. Un saimnieks saka, pie viņas labāk neiet. Sieviete ar 4-gadīgo bērnu vakar tika izrakstīta no Daugavpils reģionālās slimnīcas. Tālāk viņu ārstēšana notiks ambulatori. Par notikušo cietušie publiski nevēlējās runāt. Ārsti šo gadījumu raksturo kā vidēji smagu. Cietušajiem kodumi bijuši pa visu ķermeni, bērnam nedaudz smagāk. Suns mazajam pamanījās iekost pat pierē. Diemžēl šis nav vienīgais gadījums, kad Daugavpils slimnīcā tiek nogādāti pacienti, kur cietuši no suņu agresijas izpausmēm. Zirņa kodumi jau paši pa sevi, viņi visi ir inficēti un viņi dzīst ļoti slikti, tāpēc viņi ir bīstami. Tur ir papildus vēl tādas iespējas inficēties un nerunāt par to, kad ir dzirdēts, paliek par invalīdiem, nokoš tur ir rokas, ķermeņi sakropļo. Protams, tas ir ļoti slikti. Es domāju, šeit nopietni jāstrādā ar policijai, lai tādi gadījumi pie mums varētu neatkārtotos. Publiskā vietā suni vedot pastaigāties, to var darīt viens saites pavadā. Uzpurnis nepieciešams viens suņiem, kuri atzīti par agresīviem. Šos noteikumus neievērojot, Daugavpilī suņu saimniekiem nepilnu 2 mēnešu laikā sastādīti 16 administratīvie protokoli. Taču, ja suns uzbrūk, pret saimnieku tiek uzsākts krimināla process. Būs izmeklēšana, kuras gaitā tiks noskaidrots, kādi bija iemesli, apstākļi, nopratināti liecinieki, cietušie un būs nozīmēta ekspertīze, lai noteiktu miesas bojājumu smaguma pakāpi, jo no tā atkarīga pēc tam tas sots, ko saņems saimnieks. Cietušie vai tiesībsargu pārstāvi rakstot iesniegumu pārtikas un veterinārajam dienestam var pieprasīt, lai tiek pārbaudīta konkrētā suņa bīstamība. Kopumā Latvijā šogad pārbaudīti 15 suņi, no kuriem 6 atzīti par agresīviem. Minētajiem rotveileriem šobrīd agresijas pārbaude nav veikta.